Tchau, você. Ah, mas será que ela se... Esse daqui deve ser bom. Ela se adorou. A gente lá se cocante. Esse é da arbusto. A gente é da arbusto. A gente lá se está seco. Nu, tā bija kaut kāda sieviete vai vīrietis, es neredzēju. Mums piebūgāja pie durvīm, mēs pastījāmies aiz durvīm. Es neko neredzēju, bet man kaut kas tāds bija. Mēs tagad ēdīsim pīcu. Neko mums sēpeškrāsni šeit. Jūrīs, vai tu man arī sēpies? Tikai podā. Tur ir, tā ir tāds cepeškrāsns, un mums ir arī pīcas, mums arī pīcas, sajauts, kas tāds bija sajauts, katīla, un man arī kaut tāds cepeškrāsns, un cepeškrāsns, kurā tu vēl tu pīcas nemaz necer? Lai es tu līdzi cepuši. Nu, nepalīdzēs. Tu tikai mīgo čauvi. Nav gan. Uz tās ir Aleksijas. Nāc, līdzēt. Davai, nosmēries. Man ir ketchup. Pārbērk pīcu. Jā, es tevi nosmēries. Nē, mani nē. To filmē. Jā. Ai, pagamēju. Bērk, es jūri piekalus. Tu ir tas. Heu! Ko? Es tev piekalus drīkdzu. Au! Au, čo? Jūri. O, ej, tu mums, kas ir kaut kas nebija? Kas? Sūts! Es paņemu to. Nē, nu! Labi, paņem! Nē! Nu jā, es viņu paņemšu! Es tagad filmēju. Au, paldies no tavas kontas! Haha! Tu beidz filmēt. Nebeidz. Cepeškrāsns ir šāda maziņa, tagad ir pulkstens 1, 44. Eju, nē! Nu, es arī, ko mēs darīsim ar to pici, bet smērēsim ketchup šitādai tur cilvai. Es tev... Nebeidzu. Mēs esam spoki, es nezināju. Mēs esam reāli tīzli. Kas mums kamerā notika? Viss ir, es notierīgi. Jā. Nu, man ir jāstāv pie dīvāna, vai kas? To pantu var dzēst? Jā. Es notīju kameru. Nenotīrī. Ko mēs darām ekrānu? Kāds spots atnāca reāli? Es nespotu. Man šī tā rekenā nav taču gadījies. Pagaidu, mēs vēl vienu video uztaisīsim. Pagaidu.